Baltkrievu tautas pasaka pušalnieks. Mana pasaciņa nav par tevi, nav par mani, bet ir par gudro zemnieku un cara augstmani pušalnieku. Reiz zemnieks raga pagrabu un atrada zemē gabalu zelta. Kur lai to lieku, viņš domāja, atstāšu sev, kungs atņems. Bet ja neatņems kungs, atņems pārvaldnieks. Bet ja neatņems pārvaldnieks, atņems vagars. Labāk aiznesīšu zelta gabalu caram. Došu caram dāvanu, cars dos arī man, bet cara dāvanu neviens neatņems. Domāts, darīts. Zemnieks uzāva jaunas vīzes, paņēma zelta gabalu un gāja pie cara. Gāja, nonāca līdz cara pilī. Tur sargs zaldāts viņam vaicā. Kur iedams zemnieciņ? Pie cara zaldātiņ. Ko tev no cara vajag, zemnieciņ? Ielaid mani zaldātiņ, man ļoti vajadzētu satikt caru. Un sargs zaldāts viņu ielaida. Arī otrais, trešais un ceturtais viņu palaida garām. Zemnieks nonāca līdz cara istabai. Bet tur pie durvīm stāv cara augstmanis, resns sārts apaļu ģīmi. Kur tu lien, zemniek? Eju pie cara. Pie cara? Kas tev tur darāms? Āreče, atradu zelta gabalu un nesu to caram gribu dāvināt. Man kārīgajam augstmanim iegailē sacis. Zeltu? Oho, parādi! Zemnieks parāda zeltu, bet augstmanim vai sieklas sāk tecēt. Viņš saka, ja tu mīļais dosi man pusi no tā, ko tev cars dos pretī, tad tevi ielaidīšu, ja nedosi, taisies, ka tiec. Ko lai dara? Labi, kungs, došu pusi. Augs manis ielaiž zemnieku pie cara. Sveiks, cara tētiņ, zemnieks saka, es tev atnesu dāvanu un iedod ceram zelta gabalu. Ko lai es tev dodu pretī? Pa priekšu, cara tētiņ, iedot man gabaliņu maizes. Cars pavēlēja atnest baltmaizi. Zemnieks paskatījās uz baltmaizi un sacīja. Nē, cara tētiņ, es tādu maizi sēju, tādu pļāvu, kūlu un vētiju, bet nekad es tādu maizi neesmu ēdis. Tad jau es to neēdīšu arī tagad. Man labāk garšo rupmaize. Saskrēja sulaiņi izmeklējās pa malu malām, kamēr sadabūja rupmaizi. Zemnieks pāēda. Ko tev vēl zemnieciņu dot? Tagad, cara tētiņ, derētu pagulēties. Suleņi uzklāja zemniekam dūnu gultu, bet viņš skatās uz spēli un mīņājas no vienas kājas uz otru. Te man nav gulēšanā, es pats zosis baroju, pats dūnas plūcu, bet nekad neesmu uz dūnām gulējis. Man labāk patīk gulēt uz salmu maišaļa. Suleņi atveda veselu vezumu salmu. Zemnieks pašāva cepuri zem galvas un krāts, ka visa pils skan. Izgulējās, piecēlās un teica. Paldies tev, cara tētiņ, bet man ir vēl viens lūgums atvadām. Uzdot man 100 rīkšu. Bet kā tad tā? Tu taču man zeltu uzdāvināji. Uzdāvināju. Būšu jau arī pa šo laiku tevi apvainojis, sadusmojis. Tad nu man tā kā nāktos. Ko tu darīsi? Sulēņi atnesa rīkstes, gribēja jau zemnieku pērkt, bet šis iesaucas. Pagaidi, cara tētiņ, man ir pušalnieks. Kas par pušalnieku? Nu tā, pušalnieks, kad es nācu šurp, tad mani tavs augstmanis nelaida iekšā. Ja dosi pusi no tā, ko tev cars dos pretī, viņš saka, tad tevi ielaidīšu, ja nedosi, taisies, ka tiec. Un es apsolīju. Tad dodiet viņam pa priekšu 50 rīkšu, bet pēc tam man otru 10-50. Atveda augstmani, bet šis trīc un drep no bailēm. Oi. Nekas, pušalniek, zemnieks saka. Es tevi nepiemānīšu, atdošu visu, kā norunājām. Noguldīja augstmani uz sola un sadeva pamatīgi. Bet zemnieks saka. Ak, cara tētiņ, viņš tev tik labi kalpo. Vajag viņu apbalvot, man nav žēl savas daļas, atdodiet viņam arī to. Labi, uzskaitīja augstmanim vēl 50 rīkšu.
tā kā kopā sanāca vesels simts. Kamēr šie noņēmās ar augstmani, zemnieks cepuri padusē un pa durvīm laukā. Zemnieks priecīgs tikdams tālāk no cara goda un cara laipnības. Kādu labumu te nu sagaidīsi?